Re, viss ēters ir te! Likumam ar līkumu aizvien cenšas apiet vērtīgu Jūrmalas zemes gabalu īpašnieki. Jūrmalas aizsardzības biedrība ceļ trauksmi, iespējams atkal viesunām aizsargā plaukst dzīvokļu tirdzniecība. Par līdzīgiem gadījumiem ziņots jau sen. Piemēram, LTV radījums de facto šādas schēmas atklāja jau pirms 8 gadiem. Taču atbildīgās ministrijas joprojām nespēja atbildēt, vai šāda prakse ir likumīga. Un plašāk Ilja Skozina sižetā. Tā ēka sāksies kaut kur no šeienas. Ja viņa būs pat kaut kur līdz pat sētai apmēram. Uldis Kronblums ir Jūrmalas domas deputāts un Jūrmalas aizsardzības biedrības valdes loceklis. Kopā ar viņu esam pie zemes gabala kāpu aizsargu joslā Jūrmalā Bulduros. Turpat blakus esošā villa un pagaidām tukšais zemes gabals pieder bijušās bankas Pareks akcionāra Valērija Kargina ģimenei. Šeit plānots būvēt viesunamu. Jūrmalas doma, kā arī vairākas citas valsts institūcijas, šo ieceri ir saskaņojušas. Taču Kronblumam ir aizdomas, ka plānotais viesunams izrādīsies kārtējais daudz dzīvokļu nams bagātniekiem, jo tā Jūrmalā ir gadījies jau iepriekš. Slavenā Turaidas iela 17, Turaidas kvartāls. Pēkšņi tikko uzceltā 2015. Gada viesnīca, ja, tika pārveidota par daudz dzīvokļu ēku. Tā pašā laikā būvniecības iecer, kas ļāva būvēt 3 piecstāvu ēkas, viesnīcas blakus aiz Dzintara koncertzāles žoga, arī pēkšņi pārtapa par daudz dzīvokļu ēku ieceri. Pirmo reizi par to, ka Jūrmalā iecienīts bizness ar dārgu dzīvokļu tirgošanu viesunamu aizsegā, ziņoja raidījums de facto pirms 8 gadiem. Schēma ir šāda. Būvprojekta izstrādes un pat būvniecības stadijā visos papīros celtne tiek saukta par viesunamu vai viesnīcu. Kad tā jau nodot eksploatācijā, zemesgrāmatā tiek veiktas izmaiņas un viesnīca pārtop par daudz dzīvokļu namu. Tolaik Jūrmalas doma šādu praksi atbalstīja, jo šādu viesu namu būvniecība tika pamatota ar turistu piesaisti un darba vietu radīšanu. Arī viesu namu būvniecību Kargina ģimenes īpašumā Bulduros domas attīstības un vides komiteja atbalstīja. Taču noteikti striktu robežu, kāda šī dzīvošana ir kā dzīvošana viesunamā. Neviena ministrija nav spējusi mums dot tādu skaidrojumu, kā šīs dzīvošanas ir atšķiramas. Labi. Bet, protams, tas var būt tikai viesunams atbilstoši tam, kā ir gan plānošanas dokumentos, gan lokāla plānā, detāla plānā un arī šajā projektā. Viens no argumentiem, kāpēc būtu jāļauj viesunama būvniecība kāpu aizsargu joslā, ir tas, ka agrāk šajā teritorijā ir bijusi silto vannu iestāde. Taču tā fiziski atradās nevis kāpu aizsargu joslā, bet pludmalē. Cilvēkam, kas to visu nezin, ja, viņam šķiet, vēsturiskā abū, jums uzreiz šķiet, ja, ka šeit ir kaut kādi pamati, un tad uz tiem pamatiem tikai tiks kaut kas uzcelts. Nē, šeit tiks nozāģēti koki, norakta kāpa. Gan 2014. Gadā, gan pašlaik atbildīgās ministrijas, vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija un ekonomikas ministrija nevarēja skaidri atbildēt, vai šāda dzīvokļu tirdzniecība viesunāmu aizsegā ir likumīga. Jūrmalas domas pilsētplānošanas pārvalde rakstiskā atbildē Latvijas televīzijai uzsver, ka viesunamu dalīšana domājumās daļās pati par sevi nav nekas pārsteidzošs vai pretlikumīgs. Taču situācijas, kad persona iegādājas viesunama telpu grupu kā dzīvokli, liecina par pārdevēja negodprātīgu rīcību vai pircēja vieglprātību, teikts atbildes vēstulē. Ilja Kozintsovs Perševits, Latvijas televīzija.